Amēlija, sākam jaunu sēriju? Jā? Tev patīk tā mājiņa, ko teicu uzcēl? Jā, ļoti smuki izskatās. Nu, beidzās krāsa. Tāpēc nesanāca nokrāsot līdz galam. Bet šodien domāju šaut līdz veikalam būvniecības un nopirkt visādas lietiņas, sīkumiņas, kas pietrūkst, lai pabeigtu. Es gribu nopirkt kaut kādu stiklu vai plastikātu, kas ir, ko izmantot lodziņam, lai dienas gaisma nāk iekšā. Vēl es gribu nopirkt betona tādas, ne brūģi gluži, bet tādas kvadrātiņas, ko te smuki tā kā ierakt bišķiņa līmenī uzlikt, tā kā ieeja, lai nemīcītos ar kājām, lai te nebūtu tāds melnzemes pleķis no staigāšanas. Kas man vēl pa sīkumiem bija vajadzīgi. Nu, katrā ziņā man vajag veikalu vēl. Vajag krāsu, nevar pabeigt, nokrāsot līdz galam. Un, principā, šī sērijā pabeidzam šo ēku un ķeramies klāt pie lielajiem vārtiem. Uzstādīsim lielos vārtus. Esmu pieķēries durvīm. Kastjuma durvīm, jā, zin kā paštaisītās. Par cik esmu bišķiņ nokļūdījies šeit, man bija doma 80 cm, lai durvis ir, un tam ailei bija jābūt 81. Un es kādā veidā visu saliekot kopā ir 78 cm. Diemžēl. Nu, lūk. Un tad esmu izgriezis pareizi augstuma dēļas visas vienādas. Un, lai trāpītu platumu pareizi, es tagad gar malām pieskruvēju dēļus. Un tad vidējos mēģināšu vai nu paretināt, lai sakrīt, vai nu tad nāksies vienu šitā gariniski sagriezt un iestarpināt kaut kur pa vidiņu, jo gar malām nebūtu smuki, ja būtu apgrieztais. Nu, kaut kā tā man tas plāns ir. Jā, es tagad izliku tos dēlīžus, un man sanāk taisīt ar šitādām šķirbām durvis, lai kompensētu to nesakritību. No vienas puses es domāju, pieņemsim, ja atstāt šitādi šķirbiņas, tik un tā tev cauri neviens neredz, ka tur iekšā, ko tu tur dari. Un, nu, no sāna vēl jau vairāk nevarēs. Un otrs, labāka ventilācija būs, manuprāt. Varbūt tiešām šitā arī atstāt. Vēl jāpaštuko bišķiņu, bet negribas gariniski griezt dēli. Labs darbiņš, kas padarīts. Nu, šādi izskatās pabeigtas durvis. Nu, manā izpratnē, jā. Uztaisīju ar visām šķirbiņām. Nekas būs ventilācija. Gan jau būs labi. Nu jā, un tad, un tad, un tad. Nu, es domāju, tagad es viņus nelikšu virsū, jo jāizbrauc pakaļ krāsai. Es domāju, man šādi būs vieglāk visdrīzāk nokrāsot. Vai leņģis jāliek, tas arī būs čakars, lai smuku tās durvis ielikt. Un kaut kā tā pa bišķiem progresējumu. Nolēmu piemērīt, kā durvis sēžās iekšā. Nu, izskatās, ka īstenībā labi. Vispār super, man liekas. Varbūt kaut kur kaut ko bišķi vajadzēs pieslīpēt, bet principā super. Ļoti labi. Ļoti labi. Diana staigā visu laiku kaut ko apmainojas. Es nevaru man palīdzēt pat vlogu pafilmēt. Sviests kaut kāds. Mēs braucam šosē. Tā, mums tehniskā pauzīte. Aizbrauksim uz Rīgi, jā, nokārto dažas darīšanas, jā. Ģēles mums tur ir. Pēc tam es gribu iebraukt veikalā, nopirkt trūkstošos materiālus krāsu UTT un mauksim apakaļ uz vilu strādāt. Bet, par cik mēs būsim Rīgā, ko mēs izdarīsim? Mēs nočītosim, aiziesim. Es ieiešu Heisburgerā. Labi? Aha. Labi. Labi, sarunājām. No, jūs gatavi? Jūs gatavi iepirkties? Jā! Jā? Teicu, ka mēs teikam, mēs pie kases un tu visi apmaksā. Jā, es tā teicu, ka es izmaksāšu visu, ko tu paņems. Mēs dalamies, es eju ņemt krāsu un vēl visādas sīkums, es nezinu, ko Diana ņems. Nu, ko mēs tur beigās nopirkam saldējumus, jā? A man ir ātugā un nākamā vīģēna. Tolets papīra.
rekuru plīti nopirkām, indukcijas, gāzes degles paņēm, labi, pēc tam parādīšu. Un reku betons. Vienkārši easy. 100 eiro aiziet. Paskaties. Un pa lielam neko nenopirkt. Krāsu. Rekur deglis. Indukcijas plīts. Principā ir tas, kas sastādīja lielāko cenas daudzumu. Paskaties. Šitā ir krasta iela. Pretējā pusē neviena mašīna, te neviena mašīna. Viss Rīga ir tukša, krastene tukša, krasta iela. Iedomājies, pasties, vispār mašīna nav. Ja tāpēc, ka kur ir visi cilvēki? Mūsu villā. Visi ir savās villās. Tas mēs atbraucām uz Rīgu, ja? Vajadzēja ģēliņas sakārtot. Un te tikai parādās tas, ka visi pasauli grozās tikai ap villām visiem, pareizi? Jā, viņu personiskajā. Ejam? Ejam, parādīsim. Tikko atbraucām, jā? Diana teica, ka gurts sāk kaut kā griezdamies. Jā? Paiks tūm, es nesaprotu, kāpēc viņu garam nāmēlēt. Nu, laikam mums nav tik, nav mums tādas spējas, kā īstiem dārzniekiem. Riku, skaties, skaties. Paskaties. Ej, tu nost, reku, pirmais gurķīts. Jā, prikiņ. Mēs jau zinām, mums jau varbūt vajadzētu tautiņiem vēl liek. Uj, cik tu daudz gurķu būs. Tu tikai tā liekas, viņam vajadzēja no šitādas tādu daudz vairāk. Bet mūsu vectētiņam ir vēl šitādi tie stādi. Nu jā, viņam... A mums neaug tā. Nu, kaut ko mēs nepareizi esam izdarījuši, varbūt ar tiem mēsliem pārdas. Es nesu uzdevam augstumos, šo parasti viņi nāca palīdzēt viņam apēt. Jā, bet mums tie gurķi tādi dzeltenīgs tās lapas, viņiem pietrūkst kaut kas. Vai nepareizā vietā iestādījām, vai kaut kas. Vai es viņiem zemi nekritīju. O, pastāsti, te ir rekurs. 1, 2, 3. Nu, jā. Tā kā ot šādi te. Tāpēc to Oskars teica, ka nākamgad viņš taisīs man tāds kasts. Jā, mēs domājam taisīt kastus nākamgad. Nu, šogad nebija plānāt dārzniecību nodarboties. Mēs līdzīgi tīpa taisīsim. Es pats uztaisīšu arī nokrāsošu tāds te augstākas. Un mēs tādās tā kā kastais stādīsim visu kaut ko. Jā, es gribu tā kā viņš tās trīs kopā saliekot tik augsts. Ei, tu nozit kaut kādos debeskrāpjos kaut ko grib stādīt. Paprasīju Dianai palīdzēt man durvis uzstādīt. Paldies tev. Tad nu lūk, es no esmu ieskrūvējis šeit eņģes, jā. Un šito stūrīšu te paliku apakšā. Nu tā ir mana metoda, jā. Lai te būtu šķirba, jā, lai viņas guļ. Lai var uzskrūvēt eņģes. Un šitam te šķirbā skrūvēsim, vai ne? Bet labi, īstenībā es viņu speciāli te pretī man ir dēls, tā kā viss būs kārtībā. Nu, iztīs es stūb, bet, nu, kā sakās, kā mākam, tā strādājam, pareizi. Man iet no otras puses? Tu vari ieiet iekšā, tikai tev paši to mazo šķirbiņā iekāpju, reku te. Nē, bet ja... Man, protams, nav nejausmas, cik vlogs šis būs garš. Pagaidām nav vēpumai garais. Nav? Nu, bezbeidz seriju, kad vēl nebija pabeigts šitā te. Šitā sērija, starp citu, ir par to, kā mēs lielos vārds liekam. Bet piedodiet, cilvēki, saprotiet man, nu nevar visam tā, tu nevar uz visām pusēm pārplēsties. Man vēl jāpabeidz te krāsot, šašliku jāuzcep ģimenei vakariņās. Viņš jau vakar man neuzceps, viņa apvainojas. Tāpēc, ka es krāsoju, cīnījos, strādāju, tāpēc gribu pēc iespējas ātrāk ģimeni, lai iet uz... Kākāt? Protams, protams. Plauktus tu vēl apsolīju uztaisīt. Vēl plauktu jāuztais, tāpēc, ka mums vajag atbrīvot villu no visiem manējiem instrumentiem, no visu, lai tur brīvāk ir. Lai vienkārši pots ir kopā ar instrumentiem. Normāli izsās tā kā pirtiņa. Kur? Šitās. Kā pirtiņa? Jā, kaut kā. Ko mēs skatītāji balsojam, būvēsim paši pirti arī? Ko? Jā, nē. Nē, to es laikam nemācēšu tehniski pareizi. Laikam īstenībā, kas palas internetā kādu kūpīs? Tā, ka tu vienkārši aizbrauc uz tiem, kas taistur tos apaļās pirts, internetā palūra video un tu visu zinās. Zini, ko es gribētu no skatītājiem? Točni ieteikums.
Vai kāds varbūt man var atsūtīt e-pastā rasējumu. Aizēju pastāst par to vannu, ka es redzēju... es ielikšu bildi klāt pie video. Es ielikšu bildi un aizēju pastāst, ka es gribu pamēģināt uztaisīt baļu no viņa. Man jāiet pastāstīt. Nu, tūlīt izstāstīšu. Tā. Mēs internetā redzējām, kad izrādās, ka šitā ir baļa. Nevis džakūzī, bet tā ir baļa. Šeit taisās tāda caurumiņa glāzītēm, jā. Šitam te ir kaut kāds karkas, kurā viņu vieto iekšu. Vot, ja kādam ir rasējums un Oskars ļoti gribētu, lai kāds ar viņu padalās par šo rasējumu. Pagaidām šī baļa tiek izmantot, lai smeltu ūdeni priekš kurķiem. Šeit rodās rekur jauna dzīve. Redziet, cik daudz kurkulīšu spermatozīdiņu maziņu, tā kā tur ir viss ir ļoti forši. Un Oskars būs ļoti priecīgs, ja es padalīsies ar kaut kādu rasi. Kādi instrumenti, no kā karkasu taisa? Kādi materiāli? Kādi materiāli, kā taisa to karkas, kā... Nu, blablabla. Nu, karču tie džēti, kas ir džēki, un tie, kas zinās, viņi zinās. Pie reizes, ja par šito, ja kāds zin. Es redzēju, es pielāju bildes, ka ir baļa uztaisīt, kā viņi nolai ūdeni no viņa. Jo viņam tā kā trīs sekcijas ir dibenā, nu ne jau trīs caurumus taisa. Ne? Nezinu. Krāsniņas es pastījos, viņas maksā kaut kaut 500 eiro. Šī tāda ārā baļa, ārā krās, nu tā kā. Ir tas kaut kāds integrētās baļās un ir ārpusē. Nu, ot ārpusē stāv krāsniņu, aptuveni 500 eiro maksā. Jā. Yeah. Bet gatava tāda baļa marketplace 1400, nu tad... Bet arī krāsni 5 sotek tagad... Mēs. Kā jau materiāli. Nē, jā. Nu, ko, ievērtēji? Nu, davai. Nu, pastēs kāds tu malacīts. A tev apzināts sanās tur zburtiņš? Ui, tu nos pat pieslīpēt gan arī nekur nevajag. Pasies, cik gudri, ka es apakšā stūrīšu spalīt. Nu, tie vapšie tā ko umnī. Ei, tu nos. Tie tā ko umnī. Tu brāvēt, zini, kā es lepojos ar šito? Tu nopērts gatavu būdu un tad tu nav nekāda emocija. Vai tu pats ar savām rokām uzcel un pēc tam, ka tu ej garām visu. Pēc tam visu, kakā un katru dienu domā par to, ka tu viņu cēl. Visu mūžu, pēc tam tu zini, ka tu to taisīji. Viss mani netraucē. Nu, vēl roku turīši, plauktiņi jāuztais. Ei, brīn, baigi labās durvis sanāk. Jā, šoki. Nu, tais cietis, nes vēl bijis. Mužiks tojies, bļāvins. Pasties. Jau, forši varēs skatīties pats spraudzījām. Nu, jā, un ventilēsies, un tevi no ārs nec neredz. Baigi, forši, tu vari kakāt un skatīties, ko sīkie dara pieņem. Zini, lai sūds nevar. Jā, viņš tā vaļā durvīm skatīties kaimiņiem, kā kāds negribās. Par? A tāda lūra sīkē tur kaut kāds sūds vārtu var uzbļaut. Jā? Yeah? Valats, ļoti smuki. Nā, pasties. Vajag laikam man uztaisīt šitien kaut kur to bloķīti. Nu, tā kā, lai viņš dziļāk par... Ā, es sapratu, te kaut kur uzskrūvēšu. Nu, ko klucīt? Lai viņš uz iekšu nedaudzās, saprot? Viņam tā bremzīte nav, redzi? Mhm. Viņš tā kā lauzienu visu laiku taisīs. Mhm. Saprati, ja? Mhm. Neko tu nesaprati. Es esmu priecīgs, foršs. Nu, malac. Man rītīgi patīk, bļin. No to esi malac. Jā. Labi, kamēr ir bērni guļ, es gribu aiziet bišķiņu klusumā pasēdēt. Es domāju, ka tu gribi sākt krāsot, es strādāt rītīgi. Nu, redz, paskaties. Reik, mēs nopirkām indukcijas plītiņu. Mhm. Jā. Bija divi varianti. Viena bija tāda parastāka, un viena bija tāda tā kā keramisko stikla virsmiņa. Nu, kur vieglāk kopt, kā Diana teica. Tad mēs izvēlējāmies bišķiņu dārgāku, bet... Kur vieglāk kopt. Tad es nopirkšu to gāzes degli. Jā. Man tāds jau kāds 5-6 gadus bija pie Dianas māmas. Nu, mēs visu laiku tur vasarnīcāt uzsējāmies. Bērnu vecmāmiņu negribējās abižot un savākt viņu, tāpēc es nopirku vēl vienu jaunu, ja? Ļoti ērts saimniecībā kaut ko iekurināt, apdedzināt, nodedzināt, vienalga pat īstumā koku. Apdedzināt? Tu zini, vai šitā viņš dekoratīvi smuki iztās. Apš kam tad viņu krāsāja varēja apdedzināt? Nodedzināt. Varēja nodedzināt. Reku krāsiņu jauno nopirku, ja? Nāks atnāks, man? Nalo. Cik
vienkārši dalos ar visu, kas mums notiek. Jā, šitā te vispār... Nu, principā, gandrīz ideāli aprēķinājis materiāls, viss ir izlietots, tad tie, nu, atgriezumi ir. Un reku, man tāds super doma. Nebija izvēles vairāk krāsas, protams, varbūt būtu paņēmis brūnas, bet ir sarkanīgi. Ok. Un tad es domāju, tās sešas plāksnītes, un, nu, tā kā šitien te atrakt smuki taisni, te īsti ar citu diezgan ciets mālēns apakšā. Tādu ideālu taisnu atrakštu kvadrātiņu, jā, taisnu stūri. Jā. Smuki viņas līmenī tā čuk salikšu. Jā. Būs smuki, vai te ne? Jā. Nes, ka tu visu laiku tā eju un tā mīcies, un tad tāds melnzemes pleķis būs, jā? Nu jā. A tā būs akurāta būdiņa smuki, viss te tāds šitais būs. Viņš pat savu jaktu nolicē, tu kā mājās. Nu tā, tā man tas plāns ir, jā. Tā mēs tos vārtus šogušanī serijā, jā. Tā mēs tos vārds arī liekam. Es par sapratu, ka man labāk ar mašīnu nekur neizbraukt, jo es kā izbraucu, es vienkārši paskatos, cik es notērēju, man slikti paliek. Jā. Tā kā Oskars izbrauc, man liekas, viņam arī slikti paliek. Viss sotakos visu laiku aiziet, tas ir nenormāli. Vienkārši jebkur pat aiziet pārtiku veikalā nopirkt, tas ir kaut kas anuri. Iznāca tukšu maisu un notērē. Ne, nu, man, principā, 50 eiro katru reizi ir. Un arī jau tviek visāds pa sīkumiņam, kaut ko pēc visu laiku tikai cipariņš iet un iet. Mm. Tā dzīvīte ir, nu, ko var darīt, nu. Labi, Cālīt, tev kāds zvan pa telefonu, tak što. Oskar! Prikiņ! Nu, reāli pagāja minūtes trīs, ūdens šitā vārās. Prikiņ? Tev jauda uz visu lielāko? Nu, man ir jauda, jā. Ieliksim griķīs šamēlī pasūtī. Nu, laikam būs jāpāriet uz indukcijas plīti vairāk. Baigi foršā štēlīsnība, tik ātri. Vispār nekāda iespringuma, nu. Saproties? Neaizņemts. Nerunā ar manī. Nu, kas tas? Baigi krūtā plītiņa. Rītīgi. Vēl vāku nopirkājums reāli vāku nebija pannē. Paskaties rekur sīpoliņš, jā? Kas ir, kas ir? Bērniem patīk šūpuls, ko teica, uztaisīja. Jā, un katru vakaru vienkārši tā tas sitās viens par to otru. Mans vīrs man beidzot čašliku uzceps, vakar solīja uzcept, vakar neuzcepa. Es uz viņu psihoju, viņš man teica, ko tu man te... Un... Kā izskatīsies? Labi, ka esi sešas, nevis četras nopēc. Nu, četras, nu pagaidi, nu kādi četri. A te būs tā smuka. Pārsteis pirmais plaukteņš. Es arī biju iesaistīt, ja kas... Nu, es ieslēgšu, lai labāk redzi. Opa! Parā, ir redzams? Ā, tu neesi platu, what the fuck, kā tu filmē? Rēku, pirmais plaukts man ir, jā? Pusies visu. Parādi, kādu gaismu! Tētis tur uzlik vienkārši prožektoriņu maziņu. Un te es reku pie sienas, jā? Šitien te reku ir tāda caurmiņa. Un es šitien te salikšu tā lādētājs. Oi. Un te es vienkārši tikai tā tš, iešu un lādēšu. Oi, kā vīt. Nu, smukie, Mēlī? Jā, nu te, bet parāds, kas raukšu? Tur plauktiņš viņam. Tētis zīmējās, ka viņam ir plauktiņš. Skaties, meitiņ, kāds ir plauktiņš augšā. Forši? Nu, redz. Es arī pakatīju dibē. Nu, paskaties. Ooo, gaismiņā. Jā, gaismiņā. Labi, man kartupeļi dēļ. Davai. Oskars prasīja kartupeļus ar sīpoliem. Un beigās sanāca sīpoli ar kartupeļiem. Jā, jo vairāk sīpoli, jo labāk. Es gribēju vēl padalīties. Zinu, ka kāds zināja, bet kāds jau nezināja. Šitādas mazas vēdeklīšas. Kuršos var nopirkt? Nezinu, cik maksā. Jo es ieraudzīju, ka vaisjam tāds viņš kuršos. Un es fiksi praisā ieraudzīju pa 1 eiro. Skaties, pienāc pie oglītēm. Pasties. Ideāli. Baigi labā štēle, visu laiku ar kaut kādiem šķīvīšiem, dēlīšiem mocījos. Es zinu, ka citu kaut ko tur pūšamos, kaut, nu, tur elektriskos ir. Bet šitais... Putekļu sūcēja. Jā, pasties, cik ērš. Vienkārši laifu, ka viņš ir kas pa 1 eiro var fikst praisā nopirkt.
Es domāju, katrā pilsētā. Vai tikko reklāma fixprē? Nu, jo. Jo, man jau nav žēl. Nē, no kas ir? 1 eiro un gals sāp smalā, jo... Kad cep gaļiņu, viņš tā te padara, viņš tā smuki to uzvelk, to, zini, garoziņu. No, ģimenīte, vakariņgalds, jā. Ēdam, kartupelīši, viss tā kā vajag, vai ne? Mhm. Šašliciņš gatavs, nu ko, paēdam vakariņas? Mēs ēdējam vakaronu un garo! Tad strādājam, līdz 5 rītā, jā? Mhm. Tomēr šī sērija tikai par lielajiem vārtiem. Mhm. Ja? Mhm. Nu viss, tad labā apetīt. Baig labi vārts uzlikt, klausies. Ja? Baig labi es tās. Kur kaķis uzlīdzis uz galda, ko? Labrītiņ no rītiņ. Šodien diezgan tāda vējaina diena, iegodīgi. Bet... Jāsāk jaunu dienu. Jāpabeidz krāsot. Būdiņa. Un kā jau mēs runājām, jāatceras klāt vārtiem. Tad, kad ārā šitāds vējš stiprs ir, bailīgi ir no tās priedes, kas ir šķība. Kuru mēs vēl joprojām gaidām, kad valsts meža nozāģēs. Baigi vēl garumā. Šitā seriāla vajadzēja saukt listās zāles piedzīvojumu. Tas, kad it kā zāle ir, tad ir šā laikā viņa ir ļoti lisa. Un viņa nepārtraukt, kāds pļauj. Un negluši nepārtraukt, kad lietas nav. Redzi, kāda viņa ir tāda, nu, reta. Tāda. Bet... Es ļoti ceru, ka nākamgad būs tā, ka jau būs viss riktīgi aizaudzis. Vienkārši besījā vārā, zini, gribās pagulēt uz zemes tur. Labi, vienkārši gribās, lai nekas nelīp pie kājām, pareizāk sakot. Nu, vat. Šitā jau viss tās labi, bet reālajā dzīvē pilns ir šitādiem te lisakiem. Es galvenais gribēju uz tirgu tur aizbraukt, tur kuģus nopirkt. Eku, tualeti pastēst, cik labi nokrāsot no otras puses. Ja šitā ir vēl joprojām sērija par to, kā taisa vārts, tad... Man liekas, vārts taisīšu, mēs nesagaidīsim. Jo šodien ir plānots lietas. No vieniem, laikam, līdz 5 kaut kā tā. Tāpēc... Vai, ka ja pats pamaina vietu, bērniem uzreiz ir interesi pēc viņa. Vai, kurš tās puķītes labi saugušas. Smuki. A tās nokritušas bija. Es redzēju, ka viņām saknes viss pa daudz saugušas. Es plānoju viņus pārstādīt citā plotā, vai tu arī ir sacis plot. Vai, kad cilvēks eksperimentē, nu, viņš grib zintāt pārgriezt to... Asēn. Galvenais, es tev eju pakaļ, ja tu no manas bēdz. Es tev eju pakaļ, ja tu no manas bēdz. Tā iztās cilvēks, kas pļauj zālu. Nā, jā, kārtējais brauciens uz lielu pilsētu, kā sakas. Akaltais Diānas pudeles jānodod šī te taramatā. Vienkārši tie depozīti, tas ir super. Jābrauc, jātērē benzīns, jābrauc uz lielpilsētu, lai nodotu, lai tikai dabu nepiesārņot, sabrot. Nē, lai man skatu bez bojā. Kāds varētu man lūdzu izskaidrot loģiku? Te ir rakstīts atlīdzība 10 centi, ja? Bet tā taču nav atlīdzība. Es taču samaksāju veikulā 10 centi par to pudeli. Atlīdzība, tas nozīmē, ka es vienkārši pirktu veikalā un tā vietā, lai izmestu kaut kur dabā, es atnāktu un nodotu taramātā un tad par to man ir 10 centi. Tā nav atlīdzība. Tā ir cīnīšanās par to, lai atgriezt savu naudu, ko tu veikalā piespiedu kārtā samaksāji. Svaigs bulciņas nopirkam. Pagājušais, kad bijām tirgu, nebija tāds
plauktiņš, kur pilns ar svaigi izceptiem visādiem bulciņām. Jā, es mūkstu. Viņš viss ir pārdevs, jo viņam nav stādu vairāk. Kā tu smaržo pēc lilijām arī, jā? Jā, jau pimpulās par kāds. Labi, jā, nu arī vēl kādu bulciņu, vai ne? Oskars ir vispār arī tā kā iejuties būt lauksaimnieks, viņš tā testēja gaišanā, jā. Jā, jā, jā. Pie manīm pienāca vīriets, pateica, kā seko mūsu stāstam. Ka piesakoja. Piesakoja, jā, jā, jā. Mums te jau lielpilsētā arī jau ir savējie, kas sakās. Sekotāji. Jā. Nu, un mēs nopirkām divus, a, tu nofilmē, ka mēs nopirkām divus krummelins? Nē, es nopirku vēl vienu tādu pašu sorti, kādu mēs iestādījām, un Diana nopirka vienu citu krummelini. Četrgadīgi, man kā vienmēr sešgadīgā. Nu, skatīsimies, nu. Nu, pastīsimies, kā būs. Starp citur tam, kas ir dārzā jau mums ir, ir viena oga jau gatava, viņa principā var apēst. Dalīsim uz četrām daļām. Nu, jā, nazīts mums, atdalīsim, pagaršosim. Lauksaimnieki lielie. Vēl divi gurķi mums ir. Es šeit nepaskatījos, cik viņi lieli vai maz. Jau, varbūt jau var apēst arī. Jā, to arī dalīsim. Nu, domā, ka tu viens varēs apēst viņu. Nu, neko atkal aizgājām uz lielpilsētas, jo es nevaru vienkārši uzreiz tā notērē. Bet ir viens bonus, mums Oskara mamma būs jāizbrauc, jāatstrādā, jānopļo viņa zāli, un mēs varēsim izrakt jāņogu un vēl kaut ko. Jā. Baigā ekonomija. Unīt mums bija solī jāņogu krūma. Tā kā, jā, tā kā drīz brauksim strādāt, tur vajadzēs strimmerēt zāli vienkārši trīsmetrīgi. Tāpēc, ka vienam no mūsu ģimenes nav tik forši trimmers kā mums. Nu, protams. Tāpēc mums būs tagad jābrauc. Kliņās sola baigo gāzienu atkal. Izskatās, ka arī būs. Ir tu jau nepareizo pusi filmē. Tur ir tas melnais. Labi, viss. Bet smuki izstās. Protams, ka smuki izstās. Daba. Es tieši tikko biju plānojis žogu sāka taisīt, ja? Un kas notiek? Lietas. Vienkārši super, pasties. Tāpēc durvis krāsošu. Durvis nokrāsoju, jā. Es to solīju, ka es to sienu krāsošu. Nē, super, kā mums patīk tas, ka vienmēr tēmas saistīts ar vārtiem, žogiem, tur sētam tā uzreiz šitāds laiks, nu. Jūs man visi prasījāt, lai es parādu kaķi. Labi, man īsti man sekotāji uzrakstīja, lai es parādu kūperīti. Kūper? Dūmjais bērniņš. Paskaties. Šampis izsprāk. Paskaties. Viņš ir apgriezis tā kā lauva. Nu, bet viņš ir ļoti dumš kaķīts. Viņš ir ļoti liels kaķīts. Viņš tāds ka gribas viņš tā izmīļot. Nu, parād savu purdiņu. Bet viņš nu, liels kaķis? Nu, paskaties kāds. Tā kā trusim. Pārsties, kaķi. Arī, kur ir pūpiņa. Tā ir siams, kaķīts. Nokavēs. Arī, ka man spā. Spā procedūra. Pārēcībā tas ir uzaicinājums, lai tu tītos projām. Viņi tā dara ar visiem klientiem, tad beidzās uzvalot. Skaidrs, vienkārši bučiņi ļoti grib, lai tu atrādi savāc savas mantiņas vācijas projām. Man ļoti patīk, ka viņi tā dara. Kā jums liekas, mums arī kādreiz būs šī tik bagātīga mūsu meleņa krūma? Kā nepareizi? Tu gribēji, lai tev pa vienu nedēļu šitā te krūms uzzied? Vienkārši nenormāli daudz melenas. Vienkārši super. Nu, kas te notiekās, ko? Reku, tad ir tā jaunā puķīte, ja? Mēs tikko atbraucām apakaļ uz vilnu. Un kaut kur šitien te iekarināt, tā kā dekoratīvi. No? Bet mums ir ritens dīnaroks. Jā? A man te ir... Teitam vajag pabeigt rekušķirās šķirbiņas aizkrāsot ar tievā kotiņa, jā? Un? Tātāk divu. No? A kāpēc jums ļopi kādu tādu ritenu man? Tāpēc, ka tētis mīl tev. No? A mums ir zaļā mašīna, lai varējām braukt, bet viņa... Ameli, teicis, smuku uzcēlu tolit. Jā, bet viņa jau ir klādē to mašīnu, kā te
Tētis tad smuku mājiņu uzcēli, ja? Jā. Nu jā, pasties, kā te jau kaut ko salik, ja? Viss te notiek, reku baterijas uzlādējās, super. Bet tev vēl iekšdarbiņu jāveic, es tādu plauktiņu jātais vēl. Smuki, smuki par skaisto. Šitos es vēl neuzstādīju. Bet vispār laba sērija par vārtu uzstādīšanu lielo. Zināt, ir tāds Zubarevs, Ķīnā dzīvo. Viņš parasti saka tā, Raspakovka. Nā. Jā. Nā. Nu ko, tad pienāca tas leģendārais brīdis, par ko šī sērija ir, jā? Vilā visi darbiņi atpaliek no grafika. Nu, neko darīt, nu. Tāds, tāds lietas ir bijis, kad... Raspa! Es taču negaidīju, ka viņš tā lidos projām. Te jau viss pļurāja sagājis. Nu, paskies, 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 nu. Paskies kādu vārtu. Es tev sagatavoju nazīti jau, es domāju, ka vajadzēs griezt vaļā. Jomu, uu, kuras viņa mēģis resnis. Salīdzinoši ar tiem otriem. Āre, kurēģis. No. Jā, protams. Četrmetrīgi vārti būs. Bija izvēles ar trīsmetrīgiem un četrmetrīgiem, bet par cik mēs to liekam tā kā uz daudz gadiem, tad būtu stulbi uzlikt trīsmetri, ne? Jā. Ir tīpaši, ja tu gribēsi kādu dienu, varbūt tas ar karavānu izbraukt ārā vai kaut kādu lielāku mašīnu iebraukt, izbraukt, tad... Nu, noteikti karavānas tam mūži nebūs. Tad labāk ir četrmetrīgs vārts, pareizi? Jā, jā, jā. Bļāņas, kur lai viņas noliek pagaidām? Ko tad? Uz vārts. Tad viņa te guļ zemē jau cik ilgi. Mums atspies pret māju? Nu, var pret... Pret vīlu, jā? Jā. Nu, pasties, ka smuki vārti. Nu, to stabis vajag pārbaudīt. Redz, cik viņa maz zemē iet? Nezinu. Mums šitiem sanāk, kad šitie vārti... Nu, lai viņš noturētu to vīru visu to vārtu. Mans piedāvājums ir rakt riktīgi platu bedri. Jā. Jau platu, nevis parasti caurumu. Mhm. Un betonēt. Nu, tā platāk, lai tur tāda kāja riktīgi betona senā. Jā. Jā, piekrīt? Jā, es tev pilnībā piekrītu šī sakarībā. Labi, ka šī sērija ir tieši par vārtiem. Nu, klausieties, cilvēki. Es saku, kā ir. Nevajag klausīties, par ko iet runas sērijā. Vienkārši ir jābauda vīles stāsts. Neatkarīgi no tā, kādi darbi ir veikti. Kāds ir sērijas nosaukums vai vēl kaut kas. Mums te darbiņi iet uz priekšu. Neviens nesēž krēslā un stundām un dienām un neko nedar. Te visu laiku tiek veikt darbiņi. Un te pat otrādi, ja ir aliņš, tad ātrāk iet uz priekšu. Jā, bet aliņš ir reta, jā, salīdzinoši. Un... Nu, tie darbiņi neiet tik ātri, kā gribētos, jā? Tev liekas, ka tu tur var uztaisīt vienalga ko? Marks, es kaut kā var nokrit. Es nezinu, kas ir. Tā kā, jā. Nu, turpinam, turpinam Vils stāstu nākamajā sērijā. Un ja kāds nav pārliecināts par progresu, tad skaties, kāds jau progresiņš te ir taps. Tualetīt. Redzi, nokrāso tikai. Tā nav tualetīt, tā ir jauns specprojekts. Jaunais projekts. Un tas ir Oskar atsevišķi apartamenti, ja viņš negrib ar mums gulēt. Kā pastais kāds boļķi. Vī, maņ mā, kuģi bija, reku mēs šito krāsojam. Un pats pašu galva no šī sērija bija jānobeidz. Ko tad te tie vārti vispār nav svarīgi? Skaties. Uj. Pasties kāds gurķīts. Nu, ko garšosim? Vai ņemam to otru? Nē. Negaršos? Kur tev otrs? Reku vēl viens. Labi, gaidam rītdien, lai viņš vēl bišķi. Nākamā sērija sākās ar gurķu testu. Labi, nākamā sērija sākās ar gurķu testu. Tiekamies!